Re! Viss ēters ir te! Tradicionāli janvārī izsludināt pieteikšanās ikgadējai akcijai gada vārds, nevārds un arī spānotais teiciens. Un ik viens savus pieteikumus var iesūtīt vēl līdz 20. janvārim. Bet šorīt uz sarunu mums pievienojas literatūra, filosofa un tulkotāja gada vārda, nevārda un spānotā teiciena žūrijas pārstāv. Ieva Kolmene. Labrīt. Labrīt. Labrīt visiem. Labrīt, jā, sveicieni šajā gadā. Ja mēs tiktos tieši pirms gada, tad es noteikti jums jautātu, vai jums līdz ir sadarbspējīgs COVID-19 certifikāts un arī sejauts. Tas, protams, var atsaukt uz gada vārdu un gada nevārdu iepriekš, bet ja runājam par aizdīto gadu, kā jūs teiktu, kāds tas ir bijis ne tikai cilvēku attieksmē pret latviešu valodas, teiksim, lietojumu sabiedrībā, bet arī tādā, nu, ikdienā lietotajā valodā. Nu, tur ir vispār varētu veselu, man liekas, lekciju kursu lasīt par šo, bet jāsāk ir ar to, ka vispār kas ir valoda, vai ne? Un ka mēs nevaram valodu paņemt kā iedomāties kā āmuru, kuru var lietot un tad nelietot un tad atkal nolikt plauktā un pēc kāda laika atkal paņemt, ka man patīk tā doma, kā par valodu mēs domājam kā par savu orgānu. Reizē mēs to kaut kādā ziņā varam ietekmēt, un kaut kādā ziņā ietekmēt mēs nevaram. Viņš strādā pats par sevi. Piemēram, es jums speciāli sagatavoju tieši jums vienu dāvaniņu. Piemēram, kāpēc ir, padomājiet, kāpēc ir it kā ļoti labi jūtas cilvēks, kurš saka matemātiķis, fiziķis un žurnāliķis. Es teiktu, jo, ka mežģemēlās. Jā, apmēram tā, jo principā ir ļoti daudz lietas, ko valoda dara pati par sevi. Ja? Un tad šī akcija, kas ir gada vārds, nevārds, spārnotais teiciens, tas ir aicinājums vienreiz gadā, varbūt paskatīties tāpat kā jūs, vienreiz gadā aicināt lieldienu olas krāsot un tā tālāk, bet paskatīties uz to, kā tas izskatās. Un ja mēs lūgtu jums atcerēties, kā tas izskatās nu jau aizvadītajā gadā, vai varat minēt kādus piemērus, kas visspilgtāk jums pašai ir iespiedusies atmiņā? Nu, tur ļoti daudzslāņaina ir tā situācija, jo tā pati valoda ir kā torte kārtu kārtām. Jā, tur ir ļoti, ļoti daudz skaņu līmeņi, sintakses līmeņi un tā tālāk. Un šeit mēs mēģinām vienmēr paņemt klāt arī to situāciju, kāda tā ir gadā bijusi. Jo dažreiz ir tā, ka pats gads paliek prātā ar kaut ko tādu, kas ir ienācis ar jaunu vārdu. Ja? Un, nu, Covid mums bija. Mm-hmm. Jā, labu laiku. Šie vārdi nu tagad skatīsimies, kas būs ar Ukrainu un tā. Jā, bet kā vispār šie gada vārdi, gada nevārdi tad iesakņojas un iedzīvojas tajā valodā ikdienas lietojumā? Kā kurš, tāpēc kā tieši tā, piemēram, sejautas neaizgāja, man liekas, galīgi, nemaz, vai ne? Bet bija glābējsilīte aizgāja ļoti labi un tur tu vari paskatīties, ka tā valoda pati pretī strādā, vai ne? Un kaut ko ļauj un kaut ko neļauj. Jā, zīmols šķiet arī labi iegājies, labi. Jā, ne? Jā. Un pilnīgi organismi jā. Valodā iekļaujas, un vispār nevienam šķiet vairs nav jautājuma. Un atgriežoties pie tiem orgāniem, tad muskulis, vārds ir īstenībā tā kā muskulis, jo vārds strādā tad, ja to darbina. Par tiem muskuļiem un par to, kas tiek darbināts, atgādināsim lūdzu mūsu skatītājiem, ko tad var pieteikt gada vārdam, gada nevārdam un arī gada savārstījumam galu galā. Jā, tie savārstījumi, tie man liekas, ka es mazliet uzņemos atbildību par to savārstījumu, jo tādu ir daudz un tādus nevajag. Bet jā, līdz 20. janvārim gaidām vēl pieteikumus. Īstenībā tas, ka mēs esam žūrija, sabiedriskā kārtā darbojamies un ļoti priecājamies katru gadu satikties. Un tur ir cilvēki, kas ar valodu strādā ikdienā un piesakām gada vārdu, kas šķiet, ka būtu gada simbols. Jā? Gada nevārdu, ko mēs negribētu par tādu redzēt. Un spārnotais teiciens ir parasti no politiķiem nāk, vai no reklāmas, vai vēl kaut kā tāda.
un arī savārstījums. Jā, un to var līdz 20. janvārim gan pa pastu, gan pa elektronisko pastu, tas saprot, jā? Jā, tieši tā. Jā, mēs šobrīd arī redzam e-pasta adresi gadavarts@inbox.lv. Iepriekšējos gados, cik daudz ir bijis pieteikumu? Tad vienmēr to skaitu gribas zināt, jā? Nu tā, plus mīnus, kā saka. Bet es pat nevarētu īstenībā to skaitu pateikt. Jā, es to pārformulēšu jautājumu. Jā. Cik smags darbs žūrijai ir bijis izraudzīties no pretendentiem to galveno uzvarētāju? No es varu pateikt, kā tad, kad izdrukā, tad ir 10 lapas. Tas ir diezgan iespaidīgi. Nu, to mēs apmēram var iedomāties. Mums ir izdrukātas lapas, mēs redzam apmēram, cik tur varētu vienā lapā satilkt. Jā. Jā. Nereti vispār... Sīkā drukā. Jā, nu sīkā drukā, protams, jā. Nereti, starp citu, nu, varbūt bērni jaunieši rada šādus jaunvārdus, teiksim tā, kā ir ar šiem, vai arī tā ikdien redzat, ka ienāk arī šādi varianti, ko tiešām ir radījuši jaunieši jaunā paudze? Jaunieši jaunā paudze, es varbūt nezinu, jaunieši jaunā paudze varbūt nāk arī mums ar svešvalodām iekšā, bet es ļoti ieteiktu katram klausīties savos bērnos. Ļoti, ļoti, jo un pierakstīt un skatīties, jo tas, ko, maz, tas, ko dara mazs bērns ar valodu, jā, to tur no tā mēs tikai varam mācīties. Un noteikti ne tikai klausīties, bet pat pierakstīt, jo pēc tam jau aizmirstās, bet ja ir tie pieraksti, tad var pašķirstīt un paskatīties un visiem tieši tiešām arī. Bet runājot par bērniem, par jauniešiem, šogad pagājušajā gadā patiesībā. Pagājušajā gadā kādā brīdī arī tika aktualizēts jautājums par to, ka jaunieši savā starpā ļoti daudz runā angļu valodā. No vienas puses tas nav slikti, nu, trenē to angļu valodu, izkopja angļu valodu, runā praktiski bez akcenta, un mēs vecāku paaudzi varam tikai apskaust noteikti bērnus par šīm prasmēm. No otras puses, skolotāji arī paši vecāki atzīst, ir problēmas, bērns nemāk izteikties latviski pietiekami, plaša vārdu krājuma nav. Nespēja noformulēt teikumus sarežģītākus, paplašinātus, pakārtotus un tamlīdzīgus. Kā jūs teiktu, cik šobrīd tas ir aktuāli? Mums sabiedrībā, arī jaunajai paaudzei, tieši ar latviešu valodas nu, to kvalitatīvām zināšanām? Nu, Linda. Nē, tur atkal jāapskatās drusku plašāk, vai mēs domājam, ka ir kaut kur kaut kāda pareizā latviešu valoda. Tas ir jautājums, uz kuru man noteikti nav atbildes. Var vērsties tikai pie ekspertiem. Jā, un nu, esmu ar to arī tā kā saskārusies. Domāju, ka principā pareizās valodas nav nekur. Jo valoda ir dzīva. Tā ir tā kā, nezinu, puķa, kā dārs, ja, kas aug un tur ir nezāles un tur ir viss kaut kas. Un tas ir, tā ir dzīva lieta. Un nav tā, ka vēl viens variants ir tāds, ka iedomājies, ka kādreiz senatnē bija tā skaistā pareizā latviešu valoda, un tagad mums sāk pie tās atgriezties, un tagad mēs to kā, lai mēs to tagad atrodam un atjaunojam. Tā nav. Jā, mēs esam šeit un tagad, un skatāmies, un nu, kā valoda dzīvo. Vēl viens jautājums, ko es jums kā literatūra filosofē arī gribētu uzdot. Ik pa laikam izskan tēze par to, ka situācija, nu, ir dažādas problēmas un demogrāfija negatīva un tamlīdzīga, un latviešu valoda mirst un izmirst. Tajā pašā laikā mēs skatāmies, ir Islande, maza valsts ar, nu, salīdzinoši ļoti mazu arī iedzīvotāju skaitu. Nu, runā taču, vai ne? Kur gandrīz katrs Islandē, gandrīz katrs ir uzrakstījis grāmatu. Vēl piedevām. Cik lieli tad ir draudi, jūs prāt, latviešu valodai? Vai tādi vispār ir? Nu, sāksim vienkārši katrs pats ar sevi. Un viss. Tas ir tieši, nu, atkal, ja mēs atgriežamies pie tiem orgāniem un tā tālāk, nu, nu skaties, kā tu pat dzīvo un dari to, dari, ko tu vari, dari vislabāk. Valoda ir dzīves organisms, tad trīs padomi, ko tad darīt, kā sargāt un kā kopt mūsu valodu. Kā to muskuli patrenē? Ir, jā, trenē pats. Skaties, ka ir arī citas valodas, ir principā tāds, kā lai mēs viņu nosaucam, Stevens Pinkers, kas ir, kas skatās uz valodu kā uz arī dzīvu organismu. Jā. Un viņš saka, ja atbraukt pie mūsu marsietis, tad viņš domā, ka mēs visi runājam pilnīgi vienā valodā.
kaut mums pašiem, teiksim, liekas, ka to valodu ir ārkārtīgi daudz un, to, un tās ir ārkārtīgi dažādas. Bet sāksim katrs pats ar sevi. Būsim lepni par to, kas mums ir un kas ir arī ļoti svarīgi, kāpēc to valodu ir tik daudz un kāpēc ir tas Bābeles tornis un kāpēc ir tās valodas sajukušas. Katrā valodā ir kaut kas tāds, ko nevar izteikt citā valodā. Un ir kaut kas tāds, ko var pateikt latviski un nevar pateikt nekā citādi. Un tā ir unikalitāte, kas ir pelnījusi, lai to sargātu un koptu, un, kā jūs teicāt, trenētu savu valodas muskulu. Nu, ko mēs ceram, ka jums būs ļoti daudz darba žūrijas komisijai, šķirojot vārdus un nevārdus un gada teicienus un savārstījumus. Un tad, lai jūs var labākais. Paldies, žurnāliķi. Jā, žurnāliķi turpina darbu. Paldies, paldies Ieva Kolman no literatūras filosofa un tulkotāja. Šorīt pie mums Rīta Panorāma. Atgādināsim gada vārds at inbox.lv. Ir šī vietne, kur var sūtīt šis e-pasts, kur var sūtīt šos